Ja valdība un izglītības un zinātnes ministrija nepildīs pedagogu prasības, tad 19. septembrī skolotāji, audzinātāji, pasniedzēji, izglītības iestāžu tehniskie darbinieki sāks beztermiņa streiku. Tā RTV ziņām sacīja Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības vadītāja Inga Vanaga. Bet ja būs jāstreiko, tad bez termiņa, ja, un darba pienākumi netiks veikti, nebūs ne mācību procesa, nebūs ne pieskatīšanas procesa, jāpiedalīsies tehniskie darbinieki, atbalstot ja savus kolēģus pedagogus, tas nozīmē, ka var arī netik nodrošināt ēdināšanas, ja, vai telpu uzkopšanas, tātad, ja šie pienākumi, streika dalībnieks nebeidz darba pienākumus un arī neatradīsies darba vietā, tāpēc vecākiem mēs aicinātu nepaļauties jau uz to, ka bērns būs pieskatīts un kaut kā saturiski viņam diena būs aizpildīta, nē, tātad nebūs tad šie pedagogi pirmskolas izglītības iestādēs, skolotāji skolās, streikotājs varēs atrasties mājās, bibliotekā, jebkur sev izvēlētajā vietā. Streiks beigsies vien tad, kad tiks panākti kādi risinājumi. Arodbiedrība norāda, ka politiķiem vēl ir mēnesis laika, lai risinātu problēmas. Galvenās prasības ir par slodzes samazināšanu un algām. Vanaga gan norāda, tie, kuri nepiedalīsies streikā, tie būšot streiklauži. Pēc pašreizējām aplēsēm šobrīd ir pāris desmiti tūkstoši skolotāju, kuri gatavi piedalīties, bet precīzāk būs zināms septembra sākumā. Tostarp nav skaidrs, cik lielu algu saņems streikojošie. Mēs prasīsim ministrijai, lai tiek saglabāta alga, jo streika likums to atļauj. Un pamatojums ir tāds, ka ir ļoti daudz pienākumi, kas pedagogiem netiek apmaksāti. Piemēram, arī mācību līdzekļu izstrāde, tā tad ir vai olimpiādas, vai zinātniski ļoti atšķirīgi. Ja? Ļoti atšķirīgi, bet lielai daļai pedagogiem ir pienākumi, kuri netiek apmaksāti. Tāpēc tas būtu korekti un arī atbalstošs žests ministrijai piekrist šiem streika likuma pantam. Ja gadījumā ministrija nepiekritīs, ja, tad mēs viennozīmīgi no sava streika fonda izmaksāsim šo materiālo palīdzību, bet tā būs lista biedriem, un mēs arī versīsimies paralēli pie pašvaldībām ar lūgumu, lai viņi rod iespēju pedagogiem līdz semestra beigām tomēr izmaksāt ieturēto naudu. Arodbiedrība arī norāda, streiks ir brīvprātīgs, tostarp neviens nedrīkst liekt streikotājam tajā piedalīties. Tāda pieredze esot bijusi pirms vairākiem gadiem, rīkojot pedagogu protesta akcijas.